Re, viss ēters ir te! Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītājs. Atrodos partijas jaunā vienotība birojā un četras skaļām kaviliem tika uzņemti vēlēšanu aptauju rezultāti. Un tagad ar uzrunu partijas biedriem un atbalstītājiem uzstāsies premjeras vēl joprojām. Arī nākamais premjerāvot kandidāts Krišjāns Kariņš. Paldies! Vispirms es vēlos pateikties visiem Latvijas iedzīvotājiem, kuri šodien ir gājuši nobalsot. Mūsu valsts ir tik stipra, cik mēs paši esam stipri. Un ejot ik pa 4 gadiem nobalsot ir veids, kā mēs apliecinām, ka mums visiem ne tikai mūsu valsts ir mīļa un dārga, bet mūsu valsts demokratiskais process ir mīļš un dārgs. Un paldies visiem, kas ir gājuši. Mēs tiešām redzam, ka šogad aktivitāte ir lielāka. Tas nozīmē tad, kad ir grūti laiki. Un valstī šobrīd nav vieglākie laiki. Mēs tomēr savalkamies kopā un mēs aktīvi piedalāmies vēlēšanās. Tātad paldies visiem Latvijas iedzīvotājiem. Es arī, protams, vēlos izteikt īpašu paldies tiem, kuri būs nobalsojuši par jauno vienotību, partijas biedriem, Saeimas frakcijas deputātiem, ministriem, ar kuriem es esmu strādājis šos 4 gadus. Mūsu partijas birojām, mūsu partijas aktīvam kodolam, ik katra mūsu partijas domei. Mēs visi esam sev, man liekas, arī valstī pierādījuši to, ka nav vienmēr tik svarīgi, cik tas skaits ir, ir cik ir skaidra vīzija un deksme sirdī. Pirms 4 gadiem, es atceros, mēs bijām šajā birojā un bija jautājums, vai mēs kā partija pārdzīvosim, vai mēs vispār iekļūsim Saeimā. Mēs iekļuvām Saeimā, mums bija iespēja vadīt valdību, un mēs 4 gadus to esam darījuši. Un šķiet, ir gan agrīni rezultāti tikai aptaujas, bet liekas, ka vēlētājs to arī ir novērtējis. Ko tas mums nozīmē? Vēl lielāku atbildību ejot uz priekšu. Mēs nedrīkstam kļūt augstprātīgi. Mums ir jāsaprot, ka līdzīgi kā līdz šim mēs esam strādājuši kopā ar citiem, apvienojot spēkus, prasot un ņemot labākās idejas, pat ja tās nevienmēr ir mūsu sākotnēji, bet arī viņas īstenot mūsu valsts iedzīvotāju labad. Tātad, kolēģi, šo vakar, es domāju, mēs tiešām varam papriecāties, un visi valstī var papriecāties par to, ka vēlēšanas ir veiksmīgi noritējušas. Bet atsākot mūsu darbu, strādāsim kopā ar, nekļūsim augstprātīgi un vienmēr atcerēsimies, mēs kalpojam mūsu tautai. Turpināsim tā arī nākotnē. Paldies!